Vienīgais, pēc kā pacients atceras savu operāciju, ir kaut kāda rēta. Un, protams, ja tā rēta ir neglīta un labi pamanāma, tad pacients par to atceras daudz biežāk nekā tad, kad ir ļoti apmierinošs, gan pacientu, gan ķirurgu apmierinošs kosmētisks rezultāts. Šajā gadījumā mēs pielietojam šo slīpo, vairāk horizontālo griezienu, un jau 2 nedēļas pēc operācijas ir burvīgs kosmētisks rezultāts, un jādomā, ka pacientam rēta būs praktiski nemanāma. Ļoti būtiski ir atcerēties, ka pēc jebkuru rētu nevajadzētu rādīt saulē pirmo laiku. Vismaz ejot saulē ir jāsmērē ļoti stipri saules aizsarga krēmi. Sava vieta arī kosmētikai, protams, ir dermatikas gēlam. To mēs rekomendējam arī vairākus mēnešus 2 reizes dienā uzklāt. Un parasti šie kosmētiskie rezultāti ir ļoti iepriecinoši.